LMT dāvina saviem klientiem prāta vētras koncertu filmu Gads bez kalendāra. Pilnīgi visas jaunā albuma dziesmas neparastā un jaudīgā izpildījumā. Un tam visam pa vidu mēs ar pavisam jaunu enerģiju. Paņemiet stundu sev un ļaujieties svētkiem kopā ar mums ar prāta vētru. Skaties bez maksas LMT LV līdz pat 16. janvārim.